Daudz ir sajūsmā par vecrīgas Ziemassvētku tirdziņu, bet Berlīna neatpaliek. Var teikt, šeit ir uz ko paskatīties. Pie iecienītā iepirkšanās bulvāra Kurfürstendamm un zoodārza stācijas arī šogad ierīkots viens no lielākajiem svētku tirdziņiem Berlīnē. Tūkstošiem gaismu virteņu izgaismo visu ielu, bet ap tirdziņu izvietoti dažādi ierobežojumi, lai ienākt varētu tikai gājēji. Tieši šajā vietā, pie ķeizara Vilhelma piemiņas baznīcas, 2016. Gadā notika baisais terora akts, kad kravas auto iebrauca pūlī, nogalinot vismaz 12 un ievainojot 50 cilvēkus. Berlīnē pārāk labi atceras šo traģisko uzbrukumu, un kopš tā laika tirdziņi tiek pastiprināti sargāt visā Eiropā. Tāpēc arī šogad ir policijas auto un aizsarga barjeras, bet atmosfēra priecīga. Gaiss smažo pēc kanēļa, kardamona un citām garšvielām. Ļoti liela interese ir par amatniecības izstrādājumiem. Koka eglīšu rotājumi, silītes aina vai cita veida dekori. Dažu cena arī desmitos un simtos eiro, jo tas ir roku darbs. Un vēl brīžiem daudzās melodijas, kas skan, liek arī galvai griezties vieglā skaņu virpulī. Citi tiekas, lai iedzērtu tradicionālo karstvīnu. Šeit centrā tas maksā pat 11 eiro, 5 no tiem drošības nauda par glāzi vai nelielu stikla kausiņu. To var paturēt kā suvenīru no tirdziņa vai atdot un atgūt piecīti. Daudz atzīst, ka tieši šo tirdziņu dēļ uz Berlīnu izvēlas doties tieši ziemā. Ziemassvētku melodijas, karstvīns, gaisā un neparams prieks. Aitīns, Latvijas televīzija no Berlīnas.